Krīzes laikā Latvijas ekonomika saruka, bet 2010. Gadā atsāk augt un saražotā vērtība tikai nedaudz atpaliek no 2007. Gadā sasniegtajiem 14,7 miljārdiem. 2011. Gadā Latvijā saražoti produkti un pakalpojumi 14 miljārdu latu vērtībā. Pēdējos gados Latvijas ekonomikas uzbūve ir kļuvusi nedaudz stiprāka. Pieaugusi rūpniecības loma un mazinājusies pakalpojumu nozīme. Šai ziņā krīze nākusi par labu. Tās laikā saruka tirdzniecības apjoms, kā arī būtiski samazinājās būvniecība, toties pieaudzis transporta un rūpniecības nozares svars. Visvairāk tiek ražoti kokmateriāli un pārtika, arī metāla izstrādājumi. Pieauga arī Latvijai jaunu produktu ražošana un arī tādas apakšnozares, kas pašlaik vēl ir mazas.